Re, viss ēters ir te! Šobrīd dosimies uz Jēkabpils novada Sēlpils pagasta zvejnieklīci, kur jau rīt norisināsies 8. dziesmu un deju svētki Sēlija rotā. Šis notikums pulcēs sēļu novada dejotājus, dziedātājus, folkloristus, arī visus muzicējošos un dziedošos sēļus. Lēsts, kas svētkos pulcēsies ap 1000 tautas mākslas un nemateriālā kultūras mantojuma kopēji, bet mēs esam sazinājušies ar svētku Sēlija rotā, kuru virsdiriģenti Āgita Ikaunietis Rimšēvits. Labrīt! Labrīt! Sveicināti, labrīt. Vēl viens dziesmu svētku formāts, tā teikt, gaidot nākamos, kam būs, kā mēs zinām, augusta beigās jau tie lielie modelēšanas mēģinājumi. Bet tagad tiešām par šo runāsim. Cik jūs vispār esat ļoti noilgojušies, es domāju, kā diriģenti, kā jūs kolektīvi arī pēc tādiem dziesmas un dejas svētkiem un vienošanās tajos? Laikam tā situācija līdzīga visur, ne tikai sēļi, visā Latvijā viss. Ļoti vēlas dziedāt, kaut ko darīt. Kā tas sanāk, tas ir varbūt tā cits jautājums, bet prieks, vēlme, deksme, tiešām milzīga atsaucība no dziedātājiem ir ļoti jūtama. Tāpēc svētki tāds loģisks tāds noslēgums varbūt arī šim gadam, kad mēs sākām strādāt aprīlī. Jā, bet ja runājam par Sēlijas kā latviešu vēsturiskās zemes cildināšanu, kā ir veidota šī svētku programma? Elitāra smalka vai varbūt plašākām masām? Vismalkākā. Ļoti lielu daļu tiešām aizņem tieši sēļu tautas dziesmas. Un mēs kopā ar vienu citu sēlieti, Ivetu Tāli, tātad esam izveidojuši tādu sēļu tautas dziesmu programmu. Vienbalsīgi, divbalsīgi. Skanēs noteikti visu dienu, arī folkloras kopu un vokālu ansambu sniegumā, bet korī mēs dziedāsim vienu milzīgu Veljo Tornisa apdarinātu sēļu, tādu rotāšanas dziesmu, ar tādu milzīgu burdonu, tad 200-300 cilvēku dziedās burdonu. Tagad tā programma ir domāts, lai būtu uzsvars uz sēļu dziesmām, bet ņemot vērā, ka tie ir dziesmu un deju svētki, tad, protams, tās būs arī programmas no jau zināmas dziesmu svētu dziesmas un arī no nākamo dziesmu svētku, jau nākošā gada, 2023. Gada dziesmu svētku dziesmas. Ja kaut ko ļoti konkrētu, piemēram, nezinu, Jurjānu Andreju pierakstīta melodija Sēlijā, tur Dzeltens Monis Kumeliņas vai piemēram, ja no tāda nākošā gada dziesmu svētku dziesmām, tad es domāju, Sēlijā būs pirmatskaņojums Raimonda Paula, Rojā ar vāciešu tekstu dziesmai tautas dziesmajam. Nu, redz kā, gan pirmatskaņojumi, gan arī absolūti smalka programma un publika, kā jau teicāt, tiešām iesaistot visus no dažādiem apcirkņiem arī Sēlija rotā. Lielais notikums jau rīt. Paldies par sarunu šorīt un novēlam, lai skan, lai piepildās un lai netraucē nekādi pēkšņie asie mākoņi, kas varbūt tad lietu šalti var iedot. Tas svaigums, lai no citiem resursiem nāk, varbūt nevis no... Jāpaskatās koncerts sākas pulkstens 7. Vakarā, bet viss, kas tur notiek pa dienu, divi koncerti un tirdziņš un amatnieki, tā kā pilna piepildīta Sēlijas diena. Paldies, Liels! Paldies! Lai skaisti! Āgita Ikaunietis Rimšēvica, runājot par Sēliju rotā, par šo te Jēkabpils novada un 8. dziesmu un deju svētku norisēm, kas rīt būs visai plašs visu dienas garumā.